Daudzdzīvokļu māju pagalmā par degšanas pēdām liecina viena pilnībā sadeguša auto atliekas. Noziegums noticis pirmdien nakts vidū. Tika izmantots degšķidrums un tad tas arī tika aiztecināts. Zināms, ka sākumā ir aiztecinātas divas automašīnas un tad tās liesmas ir pārmetušās uz vēl piecām automašīnām. Ne to, kā liesma aizdegusies, bet kā automašīnas pēcāk dzēstas, redzējuši vairāki iedzīvotāji. Agrāk pagalmā piedzīvoti arī citi incidenti. Mašīnai signalizācija strādāja, laikam tur visu trīs dienas strādāja. Neviens nepievērsa uzmanības, nevienam nav nekādas daļas, pilnīga vienaldzība. Izskan kritika policijas darbam. Pirms pāris mēnešiem blakus pagalmā apsaktas automašīnas, un zaglis bijis redzams video novērošanas kameru ierakstā. Bet noķerts nav, stāsta Nikolais. Šitā mašīna tāda svaigāka, cilvēku žēl, protams. Cilvēks tagad laikam uz kādiem 20 tūkstošiem tomēr cietis. Nezinu, varbūt mašīnas tajās tehniskajā stāvoklī ir sliktas, varbūt tomēr kaut kādus ceļus kaut kas kaut kam pārgājas, nezinu. Augustā vēstījām par to, ka Daugavpilī ar degšķidrumu naktī aizdecināts domes deputāte Pētera Dzelbes auto. Nepilnas divas nedēļas pēc notikuma valsts policija aizturēja divus aizdomās turumos, no kuriem viens apcietināts. Ļaunprātīgs huligānisms vai tomēr ir pamats par runāt tā, kā bija 90. Kad kāds Šo nevaru jums tik plaši nokomentēt, bet varu minēt to, ka visi šie gadījumi ir ļaunprātīgi. Par ļaunprātīgu dedzināšanu policija uzsāk kriminālu procesu. Par šādu noziegumu soda ar brīvības atņemšanu uz laiku līdz 10 gadiem un ar probācijas uzraudzību. Dīnieki Mļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.